viens politiskais spēks jau ir paguvis pilnībā uzmest savu vēlētāju vēl vispār pirms 14. Saima ir sākusi strādāt. Nu, tas nu dien ir talants. Un šeit runa ir pa progresīvajiem, jo priekšvēlēšanu kampaņas laikā viņi aktīvi uz priekšu virzīja to ideju, ka nevajag balsot pa veciem krabiem vai populistiem, bet vajag balsot pa komandu, vajag balsot pa viņiem. Un, nu, tā ideja bija, ka būs tomēr kaut kas savādāk, ja, ja atdos to balsi pa viņiem, tad nebūs tie vecie krabi, bet būs kaut kas progresīvāks. Bet, nu, viņi piekrītot doties uz tām koalīcijas sarunām ar Nacionālo apvienību, apvienoto sarakstu un jauno vienotību, faktiski to priekšvēlēšanu solījumu tā momentā pāri bortam pārsvieda un pavisam skaidri un gaiši teica, ka, nu, vecie krabi ir ļoti labi. Un, nu, manuprāt, ir jau arī taisnīgi, ka Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts negribēja ņemt progresīvos koalīcijā, jo paskatīsimies, pa ko tad progresīvos visvairāk mīlēja. Ja mēs uzmetam aci uz 10 visskatītākajākajiem progresīvo video, tad mēs redzam, ka tikai vienam video ir vairāk kā 50 atzīmītes patīk. Un šis ir viņa visvecākais pašlaik pieejamais video pa partiju finansēšanu. Un šai video tiek kritizēti tādi politiskie spēki kā ZZS un Nacionālā apvienība. Toreiz Latvijas Zaļā partija vēl dziļā mierā bija iekšā. ZZS viņi vēl ar lielu prieku strādāja zem Aivara Lembarga un faktiski tā aprakstītā problēma tai video jau ir izveidojusies ilgu gadu garumā. Tas ir ilgstošas politikas simbols un, nu, gan Nacionālā apvienība, gan Zaļo un Zemnieku savienība ilgstoši ir piedalījušies dažādās Latvijas līmeņa koalīcijas. Viņi ir bijuši pārstāvēti ļoti daudzās Latvijas valdībās. Un attiecīgi viņi iemieso šo partiju finansēšanas sistēmu, viņi stāv aiz tiem principiem, un, un protams, ka viņiem nepatika. Viņas šitā ten noliekā zemi, ja, ka viņi šitā apbežo, parāda kā kaut kādus korumpantus un noziedzniekus, un, nu, tikai un vienīgi konsekventi, kad viņi negrib tad tādu kritizētāju ņemt pie sevis koalīcija. Tikai un vienīgi loģiski. No otras puses, progresīvie gan būtu, manuprāt, rīkojušies gudrāk, ja viņi nebūtu gājuši vispār jau kādās koalīcijas sarunās, bet gan būtu teikuši, mēs esam pret visādiem šitādiem noziedzniekiem, mūsu vēlētājiem, mūsu atbalstītājiem. Tas patīk, ja to mēs varam redzēt arī no šiem ikšķīšiem uz augšu tam video, to mēs arī apzināti paši birzījām kā tēmu uz priekšu, jo mēs bijām pret veciem krabiem un bijām tomēr pieteikuši sevi kā komandu un, nu, jūs nu reiz esat vecie krabi, jo tā jaunā vienotība jau meklē savus pirmsākums arī pirms 20 gadiem. Jau partiju apskatā iepriekš, jau pirms vēlēšanām, es pieminēju, ka faktiski tas viss jaunās vienotības stāsts sākās jau ar jauno laiku. Un, nu, nebija pareizi no viņiem tur iet iekš. Es domāju, tas varbūt viņiem ilgtermiņā negatīvi atspēlēsies, jo viņi paši kļūs pa daļu no veciem krabiem. No otras puses, tā
koalīcijas būšana Rīgas domē ar to pašu Nacionālo apvienību un ar to pašu jauno vienotību progresīviem līdz šim ir drīzāk nesusi tādu kā pozitīvu akcentu, nevis norāvusi viņus uz leju. Tā kā varbūt tā lieta pat pagriežas arī otrā virzienā. Paldies, ka skatījāties!